Jāņu nakts visā Latvijā pagāja bez lietus, tomēr vakar, noslēdzoties svētku brīvdienām, dažvieta bija gan negaiss, gan birusi liela graudu krusa. Kāda laikapstākļa mums sagaida jaunajā darba nedēļā, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums arī šobrīd pievienojas uz sarunu. Labrīt vēlreiz! Labrīt! Jā, labrīt! Raidījuma sākumā mums prasīja, vai dzirdējām pērkonu, kā nu kurš, ja, vakar vismaz Rīgā. Bet tiešām dažvieta Latvijā plosījās pamatīgi negaiss. Vai ir ziņas arī par kādiem postījumiem, vai tomēr bija tie bija saudzīgi un es tikai tik ilgi gaidīto to lietu? Jā, lietus, kā jau jūs tikko arī ziņās minējāt, ilgi gaidīts, jo sausums ir liels un tie ražas rezultāti arī varētu atšķirties pat vienā novadā vienam zemniekam un otram, jo dažiem laukiem tiešām lietus trāpa gan auglīgi, bet vakar tūlīt apskatīsim video kadrus. Visvairāk tukuma un dobeles novadus, kā ar lietus, gazas un krusa. Un no Kandavas arī Tērvetes ir ziņas, ka šī krusa aptuveni centimetru diametrā liela arī ir sakapājusi augus dārzos. Tā ka, nu, tā cerība sagaidīt lietu ir, bet ir liels risks arī turpmāk šonadēļ, ka tas nes līdzi krusu. Un lūk, arī mēs redzam, jā, tās šeit kabaču lapas sakapātas. Nu, tas ietekmēs arī ražu mazdārziņos, protams. Bet vēl vakar arī kopā ar negaisa mākoņiem nāca tādas neparastākas mākoņu formas, kādas Latvijā novērojums ik gadu, bet vakar arī saņem daudz cilvēku jautājumus par to, kas tie par mākoņiem neparasti tādi. Tiem latīniskais nosaukums ir mammatus, latviskais tesmeņa veida mākoņi. Cilvēki gan dod paši savus nosaukumus, jo pirmo reizi tādus redz nav iepriekš pamanījuši. Biežākās versijas ir zefīra mākoņi vai cukurvatas mākoņi, bet tas iemesls, kāpēc šie mākoņi veidojas, ir gaisa plūsmas uz leju, jo parasti nu, gubu mākoņus veido siltas gaisa plūsmas uz augšu, līdzīgi kā dūmi iet uz augšu, un šādas gubas veidojas pretējā virzienā, bet negaisa mākoņi nomalēs augsts gaisa plūst leju, līdz ar to šīs gubas ir vērstas uz leju, un parasti šādi tesmeņa veida mākoņi veidojas negaisa sistēma nomalēs, jo negaisa vidusdaļā pārsvarā siltais gaiss plūst uz augšu un tad nomalēs tas plūst lejup, radot šo neparasto skatu. Nu, katru vasaru, es teiktu, kādas reizes 3, 5, pat negaisainās vasarās līdz 10, 11 reizēm šādi gubu mākoņi vērsti uz leju ir novērojami. Skats ir tiešām iespaidīgs un bieži vien vēl mazliet piestrādājot ar Photoshop, pat Latvijā var dabūt tādas apokaliptiskas ainas. Ļoti zinātniskā rojums. Kas mums sagaida šajā nedēļā? Nedaudz jau ieskicēja par to lietu ar krusu, bet kopumā? Jā, par šo nedēļu faktiski tur detaļās daudz izvērsties nav ko. Temperatūra pēcpusdienās līdzīgi, kā tas bija vakar, kā tas būs šodien, pārsvarā 20-25 grādi. Dažās saulainākās pēcpusdienās vietām līdz 27 grādiem. Tā ka silts, brīžiem vietām karsts laiks. Un katru dienu vismaz daļā Latvijas lietus ar pērkonu negaisu būs. Nu, šobrīd tā skaidrāk var izšķirt rīt Kurzemēlīs vairāk, bet nākamajās dienās, protams, tur katru to reģionu izšķirt nav iespējams, jo negaiss, protams, lokāli. Un atkal jārēķinās, ka lietus skars nelielus apvidus kopumā, līdz ar to ugunsbīstamība mežos joprojām būs augsta. Nu, šobrīd, lai arī ugunsdzēsēji ziņo, ka platības izdegušas mežos kopumā ir palielas, nav bijis neviena ļoti, ļoti plaša un tāda ilgstoša meža ugunsgrēka par laimi. Jācer, ka cilvēki ņem vērā šos brīdinājumus. Un vēl es pieļauju, mums nevar redzēt, mēs esam, laikam esam bijuši tādi prātīgi brīvdienās, bet daudziem uz ādas var redzēt to, ka šobrīd ultravioletais starojums ir augstākais, spēcīgākais visa gada laikā. Un te jāatgādina, ka tieši laivojot, kas brīvdienās bija diezgan izplatīts atpūšanās veids, gan arī pludmalē tas starojums uz ādas ir vēl lielāks, jo tas ir ne tikai no saules, bet atstarojas no ūdens un ļoti labi arī no smiltīm. Guļot pat tādā nelielā ēniņā, varbūt kaut kur pludmalē, ultravioletais starojums ir tāds pats, kā sēžot pagalmā saulē, tā kā jābūt ļoti uzmanīgiem tieši atpūšoties. Tā ka vasara turpinās, laiks būs silts, brīžiem lietus, vietām arī ar krusu, bet es novēlu visiem mazdārziņu īpašniekiem sagaidīt tikai lietu. Paldies. Bet vasara turpinās. Paldies. Paldies. Toms Brits mums šobrīd arī pievienojas uz internetu.